Sagaidījušies siltās augšupejošās gaisa strāvas, stārķi jau devušies prom uz Āfriku, ko sasniegs pēc 2-3 mēnešiem. Dabas sarga brīdina par briesmām, ko putniem nodaram, piemēram, elastīgās gumijas un savilcēji, ar ko zemnieki un tirgotāji sasien redīs un zaļumu saišķus un ziedu pušķus. Vācijā reģistrēta ziņojumi par beigtiem stārķiem, kuri tieši šādas gumijas izstrādājums ir sēdušies. Tematu turpina Judīte Čunka. Elastīgās gumijas ir praktiska un saimniecībā noderīga lieta, taču tās ir bīstamas putniem, piemēram, baltajam stārķim. Mazos gumijas izstrādājums stārķi sajauc ar sliekām, kas ir svēteļu iecienītākā barība. Pēc konsistences tie atgādina sliekas. Stārķi gumijas norīva izbaro mazuļiem. Tās nosprosto gremošanas sistēmu un putni mirst badenāvē. Šis foto uzņemts Vācijā, kur vairākās vietās atrasti beigti jaunie stārķi. Kā norādījuši vācu eksperti, nereģistrēto gadījumu skaits varētu būt liels, jo tas, ka putni ir sēdušies šādas lietas, atklājas vien tad, ja tie nonāk līdz veterinārā ārstam. Pats galvenais, par ko vajadzētu darīt, tas ir šķirot atkritumus. Tas ir vienīgais paņēmiens, kā šo problēmu risināt. Sīkās gumijas vidē nonāk ar organiskajiem atkritumiem, piemēram ar savītušiem garšaugiem, ko vairs nevar izmantot uzturā. Arī no veikaliem, kuri nepārdoto preci ar visu aizsienamo, iemet kopīgā nešķiroto atkritumu konteinerā. Pilnībā šo atkritumu problēmu nevarēs atrisināt, tik ilgi, kamēr pastāvēs atklātie atkritumu poligoni. Tāda pastāv arī Latvijā. Un šajos poligonos var redzēt arī balto stāķus, ļoti netīrus, kas šajos atkritumu kalnos meklē barību, kas nozīmē, ka mājās godprātīgi sašķirotie atkritumi, tā skaitā gumijas, šādās vietās putniem tik un tā būs pieejams. Kā saka Māra Janaus, stārķi ir lauku putni, un par laimi Latvijas pļavās un arumos šādas lietas milzīgā skaitā nemētājs. Taču pilsētās ir vārnveidīgie un kaijas, kuri arī var gumijas un sīkus plasmasas izstrādājumus sajaukt ar kāpuriem un tārpiem. Senāk veikts pētījums pierādījis, ka stārķiem problēmas sagādā auklu pārpalikumi no sienu ruļiem, ko svēteļi izmanto, lai pielabotu ligzdas. Auklas nereti vien aptinas ap stārķu mazuļu kājām ar visam no tā izvietošajām ļoti bēdīgajām sekām aptinas, stārķēni nevar nekur tikt projām, tiek nožņauktas tās kājiņas un iet bojā tiešām briesmīgā nāvē. Kā norāda Latvijas dabas fondā, piemērs ar stārķiem un gumiju ir tikai viens mazs piemērs lielajam postam, ko cilvēku radītie atkritumi nodara putniem, un to var mazināt vienkārši, pareizi sašķirojot to, ko izmetam. Judīte Čunka, Kaspars Markus, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.